Saulaicīgi notiek strādnieku evakuācija. Štābs izziņo gaisa trauksme. Signāls pa rādio, pa telefonu nokļūst ikvienā fermā un darbnīcā. Bet kā paziņot tālos laukos strādājošiem? Tur dodas ziņnesis. Режим радиационной защиты 6Б3. Ясно. Товарищи, на объекте вводится режим радиационной защиты 6Б3. Непрерывное время пребывания в укрытии 7 часов. Laiks nemitīgi iet uz priekšu. Tikai pilsētas ar katru dienu kļūst jaunākas. Arī mūsu sirmā Rīga, Ļeņina ordeņa kavaliere. Rīga, katra diena tev kā Rīga saulē ā. Rīga, Rīga, katra diena tev kā saulē ā. Tu mana pilsēta, man visa mīļākā, tu jaunai dzīvei strauji pretītā. Katra diena kā mīļākā.